Re, viss ēters ir te! Šodien savu 20. Dzimšanas dienu svin kopiena, kur jaunieši ar īpašām vajadzībām dzīvo nevis pansionāta vidē, bet īstā lauku sētā ar govīm aplokā un cēlēniem vistu kūtī. Lai gan pasaulē Camp Hill kustība pazīst vairāku simtu ciematu dēļ, Rožkalni ir vienīgais šāda veida ciemats visā Latvijā. Turpina Aija Kīnca. Savu 20. Dzimšanas dienu Latvijā unikālā saime atzīmē, aicinot Rencēnu pagasta ļaudis un savus draugus uz izrādi. Viņi iestudējuši Gētes pasacīju par zaļo čūsku un skaisto liliju. Pusties, pusties, pacelāji! Mēs gribam šārsto turpi! Maldu, viņi nevar sēdēt mierā! Tie nezin, kas ir klusums! Paldies, debesīm! Esam sasnieguši krastu! Galvenā doma – ka mums visa mūža garumā ir jāmācās caur mīlestību būvēt tilti starp šīm divām pasaulēm, caur šo redzamo, fizisko un garīgo, neredzamo, bet ļoti spēcīgi sajūtamo. Un tas ir tas, ko mēs šeit cenšamies darīt. Es lieliski, kad esi tā princesa. Galvenā varona! Jā, ko dzintēji ir princesa. Mēs bijām Melgoguni. Nav grūti būt Maldugunī, tu taču jāskraida un... Bišķi, nav grūti. Nedodas, viņi skraida, skraida un grūti noķert. Nodibinājumu Camp Hill ciemats Rožkalna reizē ir gan sociāla terapeitiska māja, gan lauku saimniecība. Īpašie jaunieši tajā mīt kopā ar līdzstrādniekiem. Un es joprojām mēģinam tā dzīvot un radīt, veidot zināmu alternatīvu tai sabiedrībai, kas šobrīd eksistē. Latvijā šobrīd mēs veidojam uzvarētāju sabiedrību. Un mums ļoti gribējās veidot sabiedrību, kurā vietā arī ne tikai uzvarētājiem. Jau iesējām jau burkanus, iesējām jau kukurūzu. Iestādījām tomātus arī. Zinām, taisām sviestu paši, pienu saitainam, bet mums ir cāliši 20, esam balot cālišiem. Mums ir liela saimniecība, 40 hektāru zemes. Mēs esam bioloģiski, bet arī darbojamies ar biodinamiskajām lauksaimniecības metodēm. Mums ir pilna kūts ar lopiem. Slaucam govis un patiesībā mums tāda naturālā saimniecība. Atšķiramies ar to, kad dodam iespēju šiem īpašajiem cilvēkiem dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Un labākais apliecinājums tam ir kāzas, kas svinētas saimē. Es pēcēju kāzas, pēc man noviem, mums bija pīrši. Parādiet grēcēnu! Kur tev grēcēns? Jūrā! Ciemata 20. Jubilejā jaunieši sev un savām mājām novēl pastāvēt ilgi, ilgi. Laimi, prieku, veselību. Lai turpinās tik pat aktīva dzīve kā tagad. Pasaulē ir vairāki simti šādu kopienu. Latvijā vienīgā Burtnieku novadā. Te ir vieta 10 jauniešiem, bet gribētāju rinda ir daudz, daudz garāka. Aija Kīnca, Igors Tūns, Latvijas televīzija.